Astotais bonus uzdevums par network policy. Tātad, create a new network policy named allow port from namespace to allow pods in the existing namespace internal to connect to port 9000 of other pods in the same namespace. Tātad, podi, kas ir vienā un tai pašā namespaceā internal, drīkst konektēties viens pie otrā over the port 9000. Ensure that the new network policy does not allow access to pods not listening on port 9000, tātad tikai 9000 un nekas cits, does not allow access from pods not in namespace external, cits namespace. Tātad drīkst pieslēgties tikai no namespace external. Kā šis te atšķirās no Killer.sh piemēra, ka šeit ir ļoti konkrēti porti norādīti, nevis tikai kaut kādi labeli. Tā, lai sagatavotos šim trainingu uzdevumam, te ir veids, kā sagatavot trainingu vidi. Let's do it. Protams, ka eksāmenā šādi nebūs. Eksāmenā vajadzēs inspektot what's what. Tāpēc to es tēt palaižu, noslēpju. Tātad, mums ir jāveido network policy. Nu, sāksim ar to, sāksim ar network policy. Ierakstot Kubernetes dokumentācijas searchā network policy, pirmā lapa, ko jūs iegūsiet, būs šī te network policies. Ejam uz priekšu. Lūk, ir network policy deklarācija, te ir namespace, te ir specs ar dažādiem piemēriem. Mums visi noteikumi bija par, tā teikt, no ārpuses nedrīkst to, no ārpuses nedrīkst šo. Tas viss ir par ingresu. Nebija neviena likuma, nevienas prasības par izējošajām konekcijām. Tātad viss ir atļauts un ingresu neaiztiekam. Tāpēc šo te sadaļu mums nevajadzēs, bet lūk, mums vajadzēja norādīt, ka no kura namespace drīkst pieslēgties. Lūk, ir namespace selectors, match labels, project, my project. Ar šo te būtu jāvar norādīt, kurš namespace drīkst piekonektēt. Pārējie automātiski nedrīkstēs. Ja norāda vienu, tad vispārēji ir aizliegti. Un tas pats, lūk, ir porti. Var norādīt protokolu portu. Tātad te paņemsim 9000 un atkal, ja vienu portu atļaujam, tas nozīmē, ka visi pārējie tiek aizliegti. Lūk tā. Mēģināsim šo te izveidot. Tātad daram 268, kaut kāds tur network policy, YAML. Un tātad no augšas nosaukums mūsu network policy ir allow port from namespace. Tālāk namespace, ja nemaldos, internal in the existing namespace internal. Šis laikam pat nesaka namespace, šis ir vairāk par namespace
rūlēm, bet te nav pateikts, vai šim īsti ir jābūt te internal namespace'ā vai nē. Varbūt nerakstam tad vispār namespace. Nē, ierakstam gan. Oi. Tātad internal namespace. Tālāk. Pod selector. Nav mums nekāda pod selektora, kas nozīmē vienkārši neaiztiekam šo te. Par podiem nebija ne vārda. Egress neaiztiekam, atstājam tikai ingress, un te ir ingress konfigurācija. Par network range'iem nebija ne vārda, neaiztiekam, bet lūk ir mūsu namespace selector, match labels, project my project. Pod selector, match labels, role frontend. Atkal par podiem nebija ne vārda. Par portiem zinām, ka TCP 9000. Kāpēc TCP? Tā teikt, ja nekas cits nav teikts, nekāds cits protokols nav iedots, tad by default vienmēr liekam TCP. Tā. Kas mums pietrūkst? Mums vajag labelu, vai ne? Tātad namespace ir iespējams ieselektēt pēc labela. Šai gadījumā, lūk, ir priekšā pateikta atbilde, bet eksāmena environmentā jums būtu jādara kaut kas līdzīgs, kā, piemēram, k, get, ns, external, show labels. Un, tipā, volā, lūk, ir namespace'am kāds labels, to arī lietosim. Project my project, laikam jau tas ir arī key project. Jā, un izlabojam šo te. Lūk tā, visam ir jādarbojas. Write and quit, un k create f26.8 created. Varam uztaisīt k describe network policies. Seriously, cik tad daudz tādu var būt? Network policies, un nosaukums bija hello. Rekur. Neļauj man. Nu labi, network arī neļauj. Vai network policy nav iespējams. Laikam network policy šādi mums neizdosies izvadīt. NV tāds eksistē, neeksistē. Network policy. Nu nav tāda resursa, vai ne? No resources found. Describe network policy. Joka pēc. Paņemsim. Paga. Namespace taču. Namespace internal. Un tur network policies. Ok, tā ne. Network policy. Lūk. Savādi bija jāpiedāvā šāda opcija. Varbūt tas vienkārši alias un tāpēc. Bet tātad redzējāt, kā man tas izdevās. Namespace internal, labeli, pašam network policy nav. Pod selectors allowing the specific traffic to all pods. Allowing ingress traffic to port 9000 from namespace selector.
not affecting egress traffic, policy types ingress. Ideālā variantā mums vajadzētu running podus šajos namespace'os, lai pārbaudītu visus connections un tā tālāk. Nav īsti tam laika, kā mēs to darītu. Protams, ka caur key, exec, it, šai gadījumā pat noteikti būtu tur namespace jālieto. Tad mēs šeit ierakstītu kaut kādu podu, varbūt pat konkrētu konteineri, un tālāk kaut vienkārši sh, un tad no konteinera iekšpuses, ja tas ir konteiners, kurš atbalsta šīs utilītes un busybox or whatever, tad mēs varētu pārbaudīt ar vienkāršiem networking rīkiem, ar curl, piemēram, vai šie vai porti ir atvērti, aizvērti kā plānots vai nē. Bet šai gadījumā uzdevums ir pabeigts.